visiem Kiwi skatītājiem! Sveicieni šajā ļoti karstajā dienā! Ārā termometrs stabiņš rāda aptuveni 45 grādus pēc Celsija un ir tik ļoti karsts. Ir tik karsts, ka es esmu apaukstējusi balsi. Jā, bet šodien mēs jums piedāsim ļoti vasarīgu un tajā pašā laikā sportisku raidījumu. Šodien raidījumā. Noslēguma LU FAK EZE. LU studenta padomas sportspēles. Baltijas karstajā meiteņu čempionāts. Top 5. Kā atvesināties vasarā? Un dueļu noslēgums. No 1. jūnija Rīgā Grizinkalnā notiek Latvijas ielu vingrošanas sporta biedrības nokārtas rīkotie ielu vingrošanas treniņi jauniešiem, kas ir bez maksas. Šie treniņi notiek pirmdienās, trešdienās, ceturtdienās, 2005. Un šos treniņus vada certificēti treneri Kaspars Lidnis un Gīns Valdmanis. Organizācija Jaunatne pret AIDS aicina jauniešu pieteikties simulācijas spēlē Not for Sale, kas notiks no 17. Līdz 19. Jūnijam brīvdabas apstākļos. Spēlē piedalīsies 18 jauniešu un, kā organizātors saka, tad tiks padomāts arī par ceļizdevumiem un ēdināšanu. Pieteikums var sūtīt līdz 10. jūnijam uz ekrānā redzamo e-pastu. Trešdien 1. jūnijā deputāte Ina Druvietes Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijas sēdē atsauc priekšlikumu augstskolu likumam par senāta pilnvaru samazināšanu augstskolās. Es domāju, ka viņi nekad nav mācījušies EZF-ā un arī nekad nav pasnieguši lekcijas EZF-ā, bet viņi noteikti gribētu uz turien aiziet. Kā ir studēt politikas zinātnes? Interesanti politikas zinātne, tiešām. Un aizrautība, vērojuma notikumus politiskā elite. Ko politologi vispār dara šajā fakultātē? To, ko šur mēs redzam, runā pa gudrām lietām, par globālām lietām, pa pasauli, pa Latviju, kā padarīt mūsu dzīvi sabiedrībā labāk. Kādas sajūtas pirms sesijas? Īstenībā netik traki kā pirmajā gadā, jo sesija būs vieglāk, tikai 3 eksāmeni. Un kā noris jūs mācīja procesu? Gan teorētiski, gan praktiski, grupu darbi, prezentāciju veidošana. Es domāju, ka vispozitīvākais ir tas, ka māc strādāt komandā. Ko tu šeit dari? Es tagad gatavojos runāties ar Ķārvis kungu. Ko viņš tev pastāstīja? Viņš man pastāstīs par mediju vidi. Kā viņš ir kā pasniedzējs? Viņš ir interesants, interesantāks par citiem pasniedzējiem. Kādas domas par politologiem? Politologi, gudri cilvēki, manuprāt. Kādas domas par sociologiem? Sociologi ir baigi foršē. Viņi tādi šausmīgi interesanti cilvēki. Un par bibliotekāriem? Bibliotekāriem? Nekad nesauc viņus par bibliotekāriem. Es godu vārdu saku. Man stāstījusi viena meitene, ka jo, kopš pagājušā gada viņas pārstāvs no bibliotekāriem pa informācijas speciālistiem. Līdz ar to es dzirdēju, ka kaut kas tur iekomentēja, tur sveiks bibliotekāri, un ka reāli tur jau gandrīz līdz riktīgi, tur kautiņam. Es neesmu bibliotekārs, informācijas speciālists, lai gan tas tikai pēdējā gada laikā mainījies. Bet nesauc viņas nekādu bibliotekāri. Mēs esam noskaidrojuši, kādi studenti dzīvo sociālo zinātņu fakultātē, bet vai jūs zināt, kas vēl šeit dzīvo? Kiwi TV? Kas pašlaik tiek montēts? Nu, es karstē meitenes. Darba rita pilnā sparā, enerģijas izsīkumi jūtami, bet darbs rita priekšā. Montēšana tev mīļākā daļa? Kā man jāatbild pareizi vai godīgi? Atbild kā ir? Nē, jau. Šeit ir vēl viena montāžas telpa. Sveiki, Santa, pastāsti, ko tu montē? Dueļus. Šeit ir tas, ko jūs redzēsiet tieši šajā pašā raidījumā. Šī ir ekskluzīva telpa, šī ir studija. Apskatāmies, kas šeit notiek. Mēs tiem palīdzēt parādīt, kā mēs parasti trenējamies, jo tā kamera ir smaga. Tā mēs trenējāmies pirms sporta spēlē. Jā, tieši tā. Tāpēc mums ir tik muskuļos operators. Bet Artur nevar viņu pasaut, tāpēc es viņu iedošu viņam. Jo es esmu tā, ka zimēr cilvā smagums. To var redzēt, jā. Kas ir Kiwi TV? Nenormāli foršu studentu, nenormāli foršu raidījums. Es speciāli teicu nenormāli. Tas nav tikai tam
mēs tiešām visi esam nedaudz nenormāli, bet es domāju, ka tāpēc mums arī viss sanāk ar forši un pašiem ir ļoti liels prieks un visi paši esam laimīgi. Un tā, nu mēs dzīvojam. Nāciet ciemos! Vēl ir viena lieta, ko es patiešām gribētu parādīt. Tas ir mans operators Uldis, kurš ir bijis ar mani kopā visos LU Faks izžetos. Uldi, kas tev par to sakām? Par ko? Ko tu gribi no manis? Kā ir filmēt mani? Filmēt Lildi ir parasti tā. Nu, filmējam, ja? Tā parasti Lildi dar. Čau. Iepriekšējā nedēļā norisinājās Latvijas universitātes studentu padomu sporta spēles. Bija spraigi, karsti un interesanti. Un es dabūju šo te zilumu sīvā cīņā. Jā, uz otras kājas ir vēl viena relikvija. Bet to nerāda, tā ir pretīga. Skatāmies labāk sižetu. No 4. līdz 5. jūnijam Salcgrīvā norisinājās Latvijas universitātes studentu padomes rīkotās sporta spēles. Sportiskajās aktivitātēs kopā vienojās 26 komandas, kas kopskaitā pulcēja aptuveni 450 dalībniekus. Čupiņa laiks! Šito te virši! Filmējam! Līdz šim brīdim ir bijusi lausta locītava, elkoņa, ir lausta potīte, lausta pirksti divi. Šobrīd meitene izstās, ka ir sasitusi roku un lauzusi. Šobrīd veseli četri cilvēki stāv rindā, lai brauktu slimnīcu. Nu jā, šī brīža situācija. Un vai tev ir viegli tā kā tikt to galā? Nē, jo principā ir tā, ka mediķi tur un nu jā, ir sarežģīti un tu nezini, kas jāņem līdzi un ir šoks, jo es pat esmu tikai studenti un tā. Nu, pieņemsim, mums tikko arī bija trauma, meitene aizved uz slimnīcu, droši vien lauzas pirksts. Mēdz būt ļoti sāpīgi, bet nu tāda ir tā spēle. Es domāju, ja puišs spēlē, tad vienkārši būtu katastrofa. Nu, mani draugi pasauc teica, ka baigais pasākums atbrauc un nenožēloja. Un ir, jā, beigais pasākums. Nu jā, vakar bija tāda balle. Baigi labi, jā. Un kā sportošana? Nu, mēs visur zaudējām, bet neko galvenais jau piedalīties. Kur tu mācies? Juridiskā fakultāte. Un kāda jums komanda? Jaukta. Nē, jums ir nākamajā dienā eksāmenes, tāpēc mums bija draugu vairāk pulks. Un daudz vienadušies tieši eksāmenē? Diezgan jā. Tas ir diezgan negatīvs aspekts tie visā, kad visi cilvēki tā kā mums ļoti gatavojās uz tām lietām, un tad ir grūti savēt komandu tīpaši meitenes. Nu, teikšu tā, ka līmenis ir diezgan augsts, tā teikt, bet spēlē ļoti labi, patīkam tiesāt, tā nekas. Un kāds vidējais punktu skaits? Vidējais punktu skaits, vidēji aptuveni 8 punkti komandas savāca, tas ir tā normāli. Priekš 10 minūtēm tas ir pietiekami. Priekš tā līmeņa, ko viņš šeit rāda, tas ir ļoti labi. Jā. Un es zinu, ka katrām komandā ir jābūt vismaz vienai meitenei. Kā viņas tiek galā? Nu, meitenes ir visdažādākās īstenībā. Tur tāds ir arī fancy meitenes un ir arī tāds, kas tiešām ļoti labi spēlē basketbolu, prieks skatīties uz tādām, jā. Un kā jums ar sportiskajām aktivitātēm? Nav pa trāku, nav pa grūtu otrajā rītā? Vakar jau visur zaudējām. Tā kā šodien nav grūti, bet viegli ar nav. Nē, nu viennozīmīgi finālā tiekamies ar visiem. Un kā būs nākamgad? Varbūt vairāk trenēsieties, kačāsieties, pumpēsieties katru dienu? Nē, nu protams, alus kauss jau nav viegls, tomēr puskilograms ir jāceļ un tomēr mājās jāgatavo tur, jācepa omleti. Nu sanāk jau tomēr dabiskā veidā patrenēt muskuļus. Ir jau tā skrienot uz trolejbusiem, lai nenokavētu lekcijas, tā ir. Lielā aktivitāte ir katru dienu. Katrā no mums ir mazs sportistiņš, kas grib izlausties uz āru. Un tas notiek reizi gadā universitātes sporta spēlēs. Sporta spēlēs iet ļoti labi. Laiks ir pavisam brīnišķīgs. Viss notiek pēc laika, komandas ir atsaucīgas. Tagad daži fināli ir notikuši, daži fināli tikai notiks. Un tagad tuvojamies tam izšķirošiem brīdim, kad ir saspringtākās spēles no sacensībām. Un kā ir, kuram organizatoriskajām detaļām nav kaut kādas ķibeles gadījušās?
Tu ir dzirdēts par pāris kautiņiem vakarā, bet tā nekā tādas citas organizētās šķirbās nē. Vēl tur bija pāris kļūdiņas tabulās, bet to visu izlabojām, saskaņojām. Komandas, kuras netīšām tur pārklājās, jo spēlēja ilgāk, ar to visu tikām galā. Tā kā viss arī tā ir diezgan okay. Pirmo vietu Latvijas universitātes studentu padomes sporta spēlēs izcīnīja komanda ar nosaukumu Edzītis. Oh, šis ir tik labs veids, kā atvēsināties. Galvenais uzmanīties no bebriem. Bet tas ir tikai viens no veidiem. Artūrs jums parādīs vēl 5. I love you ice cream, ice cream, I love ice cream, I love you, yes I do. Baiba, tu māki ar gurniem tresīt? Protams. Ar ļaškām? Protams. Ar pēcpus? Arī. Es tam neticu, bet es ticu, ka tās meitenes, ko jūs tu redzēsiet, ka viņas māki ar gurniem, ar pēcpus un ar ļaškām tresīt. Roberts tagad runā par Baltijas starptautisko karstājmeiteņu čempionātu. Mēs uzreiz jau varam pateikt jums rezultātus. Pirmajā grupā pirmo vietu izcīnīja Čildēns meitenes no Lietuvas, savukārt otrajā grupā pirmo vietu izcīnīja meitenes no biznesa augstskolas Turība. Aizvadītajā sezonā jau otro gadu pēc kārtas Baltijas karstājmeiteņu čempionātā meitenes no visām Baltijas valstīm cīnījās par labākās karstājmeitenes titulu. Konkurence ir pietiekami sīva, tā kā ir diezgan jācīnās. Ir pietiekami sīva cīņa. Jā, var redzēt, ka visi ir baigi trenējušās. Nopietni tā ir. Lietuva neieradās, vai ne? Jā. Jā, un Igānija arī ir diezgan augstā līmenī. Pašreiz meitenes dejo, kā vispār šodien patīk pastāk? Es domāju, ka ļoti labs. Es domāju, ka nākamgad noteikti, ka būs vēl labāks. Vairāk cilvēki zinās, ka viņš notiek. Pilnīgi skatos, ir meitenes, kuras ir vau, ir citas, kuras mazāk gatavojušās ir. Bet, nu, tās komandas, tagad pasties arī Ventspils, kā tik smuki, viss kaut ko tur dara. Forši, es pirmo reizi esmu kaut kā tādā karsēja meiteņa pasākumā. Es tikai to filmās biju redzējis, tā Latvijā nebija piepiksējis. Varbūt ir jau kāds pretendents tev nākamo videoklipu vai? Es jau skatos, es jau vienmēr visur, kur eju skatos kaut kur. Varbūt kādu labi dzied, varbūt kādu labi dejo. Vienmēr jau vajag kolektīvā arī kādu dejotāju. Es kad mainu arī dejotājus ik pa brīdim. Nu, kaut ko es jau esmu pamanījis. Kaut ko jau esmu pamanījis. Bet tā neko nevar pateikt. Jā, man ļoti patīk šādi pasākumi, jo mēs kā komanda saliedējamies ļoti un attīst prasmes daudz akrobātiskos triks.
Jā. Kurš ir tavs favorīts šodien? Jā, man šodien patīk, man baigi patīk Ventspils dejos. Tagad šitās tieši, kas dejo. Arī turība man patika. Un laikam, jā. Man patīk, kad ir tā kā triki, tā kā īsti karsē meitenes, kā rāda filmās. Tas ir kā stimuls, tu redzi, ka cits māk, nu, ir proti labāk, proti to, un tad mums ir stimuls arī kaut ko tādu iemācīties. Pirms tam šķita, ka vienkārši, tikai deju grupas, bet tagad vairāk tiešām tā akrobāti, ja mērā. Bišķiņ esam pārgruši, mums vakardien bija lielkoncerts, un esam gulējuši 3 stundas, tā kā priekš tā bija pieteikami labi, bet ne ļoti labi. Biežāk vajag tādus pasākumus, ļoti pozitīvi. Priekš mums tā ir jauna pieredze, jo mēs pēc būtības esam deju studija, neesam karsē meitenes, tā kā priekš mums tikai mācīties un vēlreiz mācīties. Jā, un kā tev patīk pārējais dalībnieks? Ļoti labi akrobātika, tiešām super. Patīk, pretams, ka patīk. Jā, un kā pašām priekšsumiem viss ir sanācis? Patiesībā šoreiz bija tāda perfekta reize, ka mums visām emocijas pa gaisiem. Mums visām tiešām viss sanāca no sirds un tiešām viss izdevās. Mēs esam ļoti apmierināti. Ir noslēdzies Kivi TV veidotais projekts fakultāšu doļi un esam noskaidrojuši čempionus. Savā starpā cīnījās humanitāro zināju fakultāte un ķīmijas fakultāte. Fakultāšu doļu fināls tapis sadarbībā ar Līvu akvaparku un zelta bowlingu. Doļu fināls parasti sajūtas nekas īpašs. Mūsu stiprās puses ir oriģinālā domāšana, kur varbūt mums nodarēs arī ātrijā spriešanā. Pretinieku vājā puse ir tā, ka viņa pretinieki esam mēs. Es uzskatu, ka šī būs ļoti smaga cīņa. Sajūtas ir labas. Ķīmiķi uzvarēs. Pretinieku vājās puses varētu būt, ka viņi ir mazāk augumā. Mūsu komandas lūzuma punkts ir Kristapa kāja, viņam sāp kāja, bet nu, vajadzētu būt visam labi. Esmu motivējuši skriet. Mūsu spēcīgākās puses ir es, kā komandas līderis, un man ir liels atbalstītājs kā līga. Dāmas un kungi! Fakultāšu doļu fināls. Man līdzās stāv ķīmijas un humanitāro zinājumu fakultātes pārstāvi. Cīņa būs par šo te kausu. Mēs šobrīd atrodamies Tērbats un Lāčpilēšu ielas krustojumā, identiski attālumā no vienas un otras fakultātes. Lūdzu, viena vēsta jums un otra jums. Uzmanību, gatavību, lai lielais fināls var sākties! Atsveicam ar nokļūšanu finālā. Jūs jau esat izvarējuši 2 pārbaudījumos, bet īstais duels notiks tikai tāpēc. Es dadīšu tiek iekšā fakultātē, līdz esat izpildījuši 10 uzdevumus. Tur jūs saņemsiet nākamo norādību. Atsveicies, ka šajā uzdevumā svarīgs ir ātrs. Tēlojo čūsku iedzel kājās svešam cilvēkam. Viņa ir jāiedzeļ jums kājās. Parastais 1 sekundīt. Mums vajag, lai tu atved mani no šitās ielas galam līdz tajai ielas galam. Nu, Nu, palēj, būs. Čau, tu glābi pasauli. Lecot, ziens, kā es saprotu, sakārši pieciem cilvēkiem, nenolēsim kājām lecot katru mācību. Dabu prezervatīvu to nenopērkot. Ja jums kaptā kāds mētājs, tas neskaitās. Sadāmenes, jums nav prezervatīvs? Prezervatīvs nav jums? Nav? Es vienam nav prezervatīvs. Savā starpā. Lienīt! Bērni laukumā smiltīs atstāja savas sejas pilnu nospiedumu. Jei! Es esmu brīvs! Rundu! Es sešu to pa numaru piezvēju. Droļu vadītiem Robertam. Tu totāli zaudēji.
Tu totāli zaudēji. Tā, man liekas. Davai, paldies. Nesakiet, kas zvan. Vienkārši uzreiz. Tu totāli zaudēji. Jā. Tu totāli zaudēji. Paldies, jau tu vēl. Puisim, jāpastāja galvas. Pāvis pēc kurpēm altiem 50 metri. Kur lai es dabūnu altus pēc Jā, jau par meitenu, viņš ir tā vieglīt viņam, viņš, nu vienkārši, mazliet, dabēj. Kivītē, vai? Agdies. Agdies. Es viņiem kādreiz atdošu glāzi. Līga, mums nav vajadzētu mainīt, mēs atrēdēm. Tu zvani uz X punktu uzvērētē trofejas, nevis tas, ka viņš piecas spīkas. Nā, sāk skriešana! Fakultāšu dueļu fināls ir noslēdzies, un neatkarīgi no vietas abas komandas tiks pie balvām. Vispirms jau no mūsu draugiem Līva akvaparka. Lūk, jums trīs draugu kārtas varēsit ņemt vēl vienu cilvēku un braukt peldēties. Sap citu ir jau arī atvērt arī vasaras terases, tā kā droši. Un abām komandām arī būs iespēja zelt bowlingā uzspēlēt bowling, squash vai tenisu. Lūdzu jums, lai jums labi atpūšās, bet šo skaisto Kiwi TV trofeju mēs dodam ķīmijas fakultātē. Urā! Aplaus! Mums ir liels fakultātes atbalsts. Visu laiku redzējām, visu laiku ķīmijas redzējām. Viens paiet gan, mums pat dekāns sākumā novēlēja veiksmi, tā kā viņš bija atnācis šeit. Tā bija mūsu veiksmes atslēga. Un tad, kad tu stāvi un iet neapzīstam cilvēks garām un pasaka ķīmija rulētas, vienkārši tā dod iekšā. Tas ir motivējoši. Rūksa man nav visas pārspējušies. Protams, prieks patīkams izjūtas. Jā, mēs brauksim uz Līvu akvaparka draugiem, mēs vēlreiz spēlēt bowlingu, skvošu vai kas tur vēl ir superīgi. Es pirmo reizi pozēju skatlogā. Es varētu izmantot šo iespēju, kas esmu pie kameras, un atvainoties tam puisim, kuram es nepajautājot lēju ūdeni virsū. Un vēl neatceros, kā tā kafēnīca bija. Tās saimniekam, kas paņēma glāzi un sasit to, bet es noteikti satapūšu vietā un atdošu. Paziņojums visiem tiem, kuriem nepatika tas, kā humanitāro zināju fakultātes meitenes sašķaidīja glāzi. Viņi uzreiz pēc dueļa filmēšanas aiznes viņiem vietā citu glāzi un sasaucīs stiklus. Malacis! Bet mēs atrodamies šobrīd Vecrīgā, kur ir ļoti daudz klubu. Bet uz kuru klubu tad, lai iet balēties? To zinās stāstīt balīšu ziņu meiteni. Čau, tu skaties Kiwi TV. Esmu Daira. Gribu pateikt milzīgu paldies visiem, kas par mani balsoja. Jo, kā redzi, mēs atkal tiekamies. Kur? Ballīšu ziņās. 9. jūnijā, ceturtdienā, bārā Šot kafē, 4 gadu jubilejas svinības. Uzstājas grupa Oranžās brīvdienas un citi mūziķi. Dzimšanas dienas cenas alum un grillburgeriem. Sākam 2020. Nenokavē. Ja nu tu nevēlies doties uz Šot kafē, tad tajā pašā vakarā, 9. jūnijā, tu vari doties uz klubu Depo, kur notiks pasākums 80's Coming Back. Kā jau nosaukums vēsta, tur skanēs 80. gadu labākā mūzika. Sākums 2020. Tajā pašā 10. jūnija vakarā, bārā I Love You, pasākums Wink. Ar mūziku mūs priecēs DJs Elīna Birze, sākums 22.00.
Ar to kārtējās ballīšu ziņas ir beigušās. Kas to zina, varbūt atkal tiksimies. Atā! Pēc pāris sekundēm raidījums jau būs beidzies, bet man ir paziņojums visiem skatītājiem. 15. jūnijā 16:00 SZF ēkā Berlīna auditorijā norisināsies ballīšu ziņu fināls, un žūrijā būs diezgan prominents personas. Jā, īpaši meklēti speciālisti. Bet, kā jau Roberts teica, šajā karstajā dienā tas no mums arī viss. Atā!